dzelzceļa, kas ir kura malā. Man tanī dienā bija izdot liecību. Man soma bija ar grāmatām uguru soma. Mamma bija galīgā neziņā, paņēma to somu, izsvieda purvā, jo tēvs bija, nebija mājās, tas bija Rīgā. Un mēs vispār nebijām, nu tā, nezinājām, kas notiek pasaulē, neinteresējamies. Un viņš bija aizbraucis uz Rīgu, jo dibinājās kolhoz un visi stājās kolhozā. Mēs arī gribējām stāties kolhozā. Mūs neuzņēma, mēs koki nebijām. Mēs visu naudas, tās maksāšanas, pienu, gaļu, visu nodevām. Mēs nebijām koki. Un tēvam pateica, ja tu gribi zināt, kāpēc tevi neņem kolhozā, brauc uz Rīgu. Un es nezinu, kur viņš bija, domājas ietenī Rīgā, bet viņš mājās nebija. Un tā mēs aizbraucām, mēs ar brālīti un mamma. Mamma bija ļoti satraukusies, jo viņa domāja, ka mūs ved uz nošaušanu, jo tik daudz bija dzirdēts par tiem ebrejiem, un cik tavais bija, cik tad kā karš bija beidzies, un viņa nekā nebija. Paņēmusi līdzi, bet nu, vienīgais, kad viņa bija paņēmusi zelta naudu līdzi. Un ar to mēs būtībā, nu tur tas ir garš stāsts, bet nu katrā ziņā mēs dabūjām maizi to ēst. Kur jūs beigās? Tomsks, Apbalša, Garkas rajons, Melņikovs sāļš. Cik ilgi jūs tur sabijāt? Tā, mūsu rehabilitācijas rakstu mēs saņēmām no Maskavas 56. gada 17. decembrī. Ne, jā, 17. decembrī izbraucām no Šegarkas tieši 25. martā 57. gadā, jo tas bija pavasar brīvlaiks. Brālis mācījās 6. klasē, es mācījos 8. klasē, bet atbraucu šeien un šeit jau es nevarēju, nu, protams, Krievu skolā, dienas skolā, es jau nevarēju mācībām sekot, tad es 8. klasi pabeidzu Krievu vakarskolā un 9. 10. klasi pabeidzu Tukum 2. vidusskolā, dienas skolā. Mācījos labi. Pēc šodienas rēķiniem vidusskola pabeidza 9.4 un pēc tam augstskola 9.0. Stājos iekšā Politehniskā institūtā, ķīmijas tehnoloģijas fakultātē, bet man likās ļoti aizdomīgi, ka tā kā es iesniedzu dokumentus, biogrāfiju uzrādīju, nu faktiski kā bija, vai ne pa gadiem, un mani dekāns izsauc uz pārunām. Kāpēc jūs izsūtījat? Atbalstiet meža brāļus. Vecāki kaut kur bija. Es saku, nebija tēvs, ne aizsargs, ne šucmans, ne vācu armijā, ne arī kulaki bijām. Bet, nu, tā tas ir. Kom jaunietis es neesmu. Bet sakiet, vai tēvi jūs satikāt pēc atgriešanās? Pa tēvi tā. Tēvs uzzināja, kad ka mēs esam izvesti, un viņš vairs atpakaļ neatgriezās. Viņš un pie savas māsas šeit Rīgā, Čiekurkalnā, arī viņš negāja, lai, nu, varbūt tur viņu meklēs. Viņš aizbrauc pie paziņām Olainē, pie tādiem Rozenbergiem, un tur vienkārši dzīvoja nelegāli. Ko viņš bija domājis darīt, nezinu. Bet kaimiņiene, tāda Mustermane, bija viņa nostučījusi čekai. Un pilnīgi atklāti viņi nekautrējās, tā kā tēvu tiesāja, nu viņš bija stūrmājā apcietinājumā. Tā kā tēvu tiesāja, tā Mustermane piedalījās kā atklāta lieciniece, nu.
viņi nekautrējās, teiksim, nodot savu aģentūru. Nu, un viņam tanīs laikos piesprieda vieglāko soda mēru nosūtīt pie ģimenes. Un viņš pie mums ar pārsūtīšanas cietumiem caur Maskavu 50. Gada martā nonāca pie mums. Kaut kādā ziņā tā bija arī priecīga satikšanās ar tēti, droši vien, vai ne? Nu jā, dzīvot jau bija ļoti grūti, bet mūsu kaimiņi, kas bija šeit, nu, Tums pagastā kaimiņi, viņi redzēja mūsu bēdīgo situāciju, viņiem jau bija, viņš vēl bija Neilands spēcīgs un dēls bija jauns, viņi uzcēla māju pa vasaru. Un tad viņi mums, nu, viena istaba, un tad viņi vienā kaktā ierādīja mums dzīvošanu, jo mēs bijām pilnīgā bezdzēs situācijā, kur dzīvot nav, ko ēst nav. Un tad es... Kā jūs tikāt pārtē neteisnībai, tagad par šiem gadiem esat kaut kādu mierinājumu radus vai pieņemšanu par to, kas ir noticis, cik briesmīgas lietas ir jūs ģimenes? Ziniet ko, ja tā padomā, šodien sabiedrība visumā ir netaisnīgākā tā. Kā tā? Bija privatizācija, bet tagad ir situācija vēl briesmīgāka. Es domāju, ka viss notiek tikai pa naudu. Drausmīga kukuļņemšana, drausmīga zakšana, bet tagad tā vairs nav vispārējais zakšana, bet tā jau ir, teiksim, šauras iedzīvotāju grupas masē piesvināšanās miljonos. Paldies!